Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā līdz 17. decembrim skatām labdarības izstādi Piparkūku renovācija. Mākslas darbs Piparkūks šai izstādē cepuši Latvijā pazīstami mākslinieki. Šajā tumšajā laikā likās, ka šāda izstāde varētu sasildīt gan mūsu apmeklētāju sirds un radīt prieku un pozitīvas emocijas, gan arī ar šo izstādi mēs varētu palīdzēt tiem, kuriem tiešām ir vajadzīga palīdzība. Šoreiz mēs nolēmām sadarboties ar Bērnu slimnīcas fondu un visa tā naudiņa, ko mēs iegūsim caur izstādi, jo ieeja izstādē ir par ziedojumiem un arī izstādes beigās varēs iegādāties visus piparkūku darbiņus un visu to naudu kopā mēs ziedosim Bērnu slimnīcas fondam ar mērķi atbalstīt mākslu terapijas kabinetu, kas ir Bērnu slimnīcas Gaizera novietnē, jo būtībā šobrīd tur viss notiek tikai uz pašu entuziasmu pamatu, jo valstī grūti šobrīd ir ar to naudu. Un tā kā šādā veidā mēs varam gan iepriecināt viens otru, gan varbūt arī smelties idejas un dāvanām arī pašiem, ko taisīt piparkūku, jo šeit tiešām idejas šeit ir daudz un darbi ir ļoti interesanti. Es jau pats tikpat kā neko netaisu, negatavoju. Man patīk, ka mani apkuišo. Bet nu tā kā meitenes lūdzu, lai piedalos, es domāju jāuztaisīt kaut kas par tēmu, kas man ir izstādē lejā, tikai brūns. Meklējām materiālu mīklu un izrādās, ka kur mēs dzīvām, tas ir Čengaragā, nevarēja nopirkt. Un tad es teicu, bet gribas piedalīties, taču vajag palīdzēt un tā. Un nolēmām uztaisīt konceptuālu darbu. Tas ir redzi mēdīja materiāli un man aig piekrit. Un viņa bija līdzautora un arī faktiski viņa... Viņa bija lielā meistarā. Es tikai skatījos un piedalījos, lai sanāk tā, kā viņa. Tā bija. Jā, bet ideja bija pēta. Jā. Tas vispār patiesībā dziļi nenopietni, jo ar kulināriju es esmu tādās satālinātās attiecībās, un piparkūku mīkli tik tiešām nebija mans iecienītākais materiāls, jo viņa nav tik paredzama, kā tas materiāls, ar ko es parasti strādāju ar tekstilu. Bet forma vismaz ir trusciņi no tekstila saglabājusies, un tā es viņus mēģināju nodīt no piparkūku mīklis. Tas arī viss galvenais. Cimdiņi sākumā domāju taisīt pārīti, bet tā kā divus vienlaicīgi vienādus es no piparkūku mīklas tiešām nevarēju uztaisīt, tad sanāca vai pazaudētie vai atrastie cimdiņi pa vienam šoreiz.